Krists Lapiņš, atvaļināts no bruņotajiem spēkiem. Viņš ir atteicies no medikamentiem un gatavojas jaunai dzīvei. Didzis Buļļevskis, nelokāms likuma sargs. Viņš nesen iepazinies ar satriecošu blondīni. Un Ervīns Meijers, savas dzīves saimnieks. Viņš nedzer jau trešo dienu, jo cenšas atgūt sievu. Nu, parādi. Jā. Pasmaržo. Kolēģi man jāinformē, ka pamatārstēšanai atvēlētais laiks 52 dienas ir noslēdzies. Notikumu virpulī, kurā nekas nav tā kā izskatās. Viņi visi nodzīvos savas dzīves trauksmaināko dienu. Klausies, es tevi ieliku sūtu katru dienu. Aizmirstam, ka pies tūras dzēt nedrīkst. Tā. Viņi ir štucers. Kas? Pieņemsim, ka es saprotu tavu apgalvoju, ka es nesaprotot, vai man tas ir vajadzīgs. Man tas ir vajadzīgs! Kurina! Valsts policija, 5 soļus atpakaļ! Vecākais inspektors Buļļevs! Palīgā! Seržanta Lapiņa atgriešanās. Andris Keišs, Gatis Gāga, Vilis Daudziņš, Guna Zariņa, Kaspars Znotiņš, Paiva Broka un Lilija.